Šodien, godātais skatītāji, mēs ielūkosimies apgāda kontinents grāmatu plauktos. Vislabākais veids, kā atpūsties, ir atpūsties ar lielisku grāmatu, ar romantisku stāstu, kas beidzas laimīgi. Keitas Riordanas lieliskais romāns Romas brīvdienas stāsta par kādu ģimeni, kas dodas uz Itāliju pavadīt atvaļinājumu mēnesi. Kas notiek Itālijā, to neviens no viņiem nebija gaidījis. Un kā tas viss beigsies, jums būs prieks uzzināt grāmatā Romas brīvdienas. Šo un arī citas romantiskas grāmatas meklējiet Elijas ielā 17 apgādā kontinents. Ja jūs pareizi atbildēsiet uz vienu jautājumu, tad šī grāmata nonāks tieši pie jums. Un šis jautājums it kā ir pavisam vienkāršs. Cik Keitas Riordanas romāni ir iztulkoti latviešu valodā? Atbildes mēs kā parasti gaidām mūsu Twitter kontā Rīga TV 24. Bet pareizā atbilde uz iepriekšējās lasāmpauzes jautājumu Keitijas Lavenderes cita dzīve, ko Keitija Lavendere zaudēja pašā romāna sākumā, tāds bija jautājums un atbildei bija jābūt darbs. Bet tā kā vairums mūsu skatītāji darbu pat nemaz nepieminēja, bet atzina par smagu zaudējumu, varonas tuvinieku zaudējumu, tad, protams, grāmata ceļos pie cilvēka, kas precīzi ir pateicis arī to, ka romāna varona zaudēja māti. Un ceļos pie Kristīnas Krūmiņas. Kristīna, apsveicam, grāmata ir jūsu. Bet iepriekšējā lasām pauzē mēs vēl pirms tam lūdzām sūtīt savas domas par to, kas ir filozofija. Paldies visiem, kas atsaucās. Un lūk daži skaidrojumi. Filozofija ir veids, kā mēģināt izstāstīt sarežģīto vienkāršu un otrādi. Filozofija ir māksla izdzīvot un dzīvot. Filozofija ir domas brīvība, kad cilvēks pats nonāk pie gala mērķa ar sev zināmām tēzēm, zināšanām un sapratni. Filozofija ir sabiedrības pašatklāsme. Bet grāmata, kas ir filozofija, nonāks pie Svetlanas Stilgales, kura rakstīja, filozofija ir laba ideja, kas ievīstīta labā skaidrojumā, vai nav skaisti pateikt.